Ko man prieks jūs redzēt šajā pavasarīgajā dienā. Un atkal kārtējā lekcija un kārtējā tēma. Šodien mums ir elpošanas sistēma un skats uz viņu no nutriciologa viedokļa. Jo bišķiņ mums viņš atšķirās no, teiksim, pēdiņās tradicionālās pieejas, ja, jo mēs vienmēr esam par to, ka tomēr ir jāsaprot tie cēloņi un jānovērš cēloņi, tad arī problēma pati pa sevi pazudīs. Ja? Un elpošanas sistēma nav pati sarežģītākā sistēma, ja? Tur diezgan viss ir tā vienkārši, ja? Bet tas ir it kā vienkārši, bet tad jautājums, kāpēc cilvēki, ja gadiem, teiksim, viņiem ir hroniskas problēmas ar elpceļiem, ja, ar elpceļu problēmām, teiksim, dažādi bronhīti, astmas, ja, tur, teiksim, hroniskā veidā jau dažādas problēmas, ja, un īstenībā tās problēmas, ja mēs viņus skatāmies, tad viņus nemaz nav saistītas ar pašām plaušām vai pašiem bronhiem, ar pašiem elpceļiem, ja, tur organismā viss ir saistīts, ja, un mēs skatāmies šeit nutricioloģijā un Korain klubu koncepcija ir konceptuāla pieeja cilvēka organismam. Ka mēs skatāmies cilvēku kā vienu veselu, un tad, kad mēs saprotam, kā tas viss apmēram plus mīnus funkcionē, ja? Nav pat jābūt ārstam, ja? Vai tur kaut kādam profesoram medicīnas zinātņu, lai saprastu vienkāršu bioloģiju. Ja? Mums jau īstenībā jāsaprot tikai pašiem par sevi, kā mums darbojās šie te mehānismi. Ja? Un, ja mēs to saprotam, tad diezgan viegli izskaidrot jebkuru lietu, kas ar mums notiek ne tā. Ja? Nu, lūk, un šodien mēs skatāmies uz elpošanas sistēmu, jo šobrīd ir pavasaris, ļoti daudzi sūdzās, kad ir klepus, mūžīgās iesnas, ja? Tad tā arī man teica jau mūsu jaunais klients, kad ir teiksim, vīram vispār aizkritusi balss, ja pēkšņi vairs nevar parunāt, ja? It kā nekas tāds, ja? Bet balss nav, ja, nu lūk, tā tad, un cilvēkiem mums arī, teiksim, ir tas projekts izmaiņa savu dzīvi 90 dienās, ja, pateikšu uzreiz 1. aprīlī nākošā grupa sākās, ja, vēl var pieteikties, nu, mums parasti ir tā, apmēram līdz kādam 10. Datumam vēl var pievienoties tie, kas grib, ja, un mums, teiksim, cik mēs grupas neesam vadījuši jau 5 laikam, un katru reizi ir visvairāk jautājumi, manuprāt, ir par to bērnam klepus, ko darīt, bērnam iesnas, ko darīt. Tur atkal mēs klepojam, atkal mēs tur šķaudam, atkal mums tur tas, un atkal mums te pa šeieni viss kaut kas tur nāk ārā, ja? Un cilvēki tādā panikā, jo īstenībā, protams, ja mēs aizējam to tradicionālā ceļu, tad mums tiek, teiksim, rakstīt zāles, ja? Vai ļoti bīstama lieta ir šīs te inhalācijas, ja teiksim, tās ventolīni un visi tie hormoni, ko liek, ja pūst jau maziem bērniem, jūs varat iedomāties, kas notiks ar šo te bērnu vēlāk, ja viņš jau tiek, teiksim, zāļots ar hormoniem no mazām dienām. Ja? Un mēs par to vēl bišķiņ parunāsim, ko tas nozīmē vispār, ko, ja? Nu, lūk, un lai mēs saprastu vispār, kā darboties ar elpošanas sistēmu, mums jāsaprot, preši, kam viņa mums ir vajadzīga. Kā jūs domājat? Nu, es neesmu baigi labā dzīmētāja, bet tas man neliedz saprast šos te procesus. Ir tātad bronhi un ir plaušas, ja? Un šīs te plaušas, varbūt kāds ir redzējis fotogrāfijas, es gribēju atrast, bet neatradu, ka viņas izskatās kā koks. Ja? Ir tātad zari un ir lapiņas, milzīgi daudz, ja? Šīs te plaušu alveolas, tādi pūslīši, ja? Un būtībā elpošanas sistēma mums ir domāta tam, lai organisms saņemtu ko? Skābekli un izvadītu ogleskābo gāzi un arī toksīnu. Ja? Ja šeit mums ir kaut kādas problēmas, ja, tad mums sākās jau kas? Hronisks skābekļa bats. Mēs vairs nespējam uzņemt skābekli. Un skābekļa trūkums ir praktiski vienīgais nāves iemesls, ja? Kāpēc cilvēks iet bojā. Ja? Un šīs te bronhu saslimšanas viņas ir, un bronhu plaušu, ja šīs te sistēmas problēmas ir tik milzuma daudz un tik
dažādas un tik neizdziedināmas, jā, pēc vispār tradicionālajām metodēm brīžiem, jā. Bet īstenībā šeit mēs ļoti labi tiekam visu galā un pie tam ļoti ātri, jā. Jūs arī pašas meitenes, kas uzstāsies, padalīsies arī ar savu pieredzi, gan bērniem, gan pašām, jā. Nu, lūk, un kas tad notiek tajās plaušu alveolās, jā? Tātad šeit mēs... Tātad ienāk skābeklis, mēs elpojam, tīrā veidā skābeklis organismā nav, ja? Mums nav gaisa pūslīša, necirkulē pa asinīm, ja? Gaisa tur nav. Tur ir kas, tātad ir plaušu alveola, kā es to uzzīmēšu, šitā te plaušu alveola, viņai ir tāda surfaktants, tāda kārtiņa, ja? Tāda dielpojuma skābekli, un šeit mums ir uzreiz kas? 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 Varbūt skatītājs? Tur mums ir asinsvadi. Asinsvadi. Jā. Un šo te skābekli paņem kas? Eritrocīts. Jā. Tātad sarkanais asins ķermenītis, eritrocīts, paņem skābekli. Un hops, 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 reiz pa visām šūnām iznācā, tātad ar vienu mērķi, lai mums būtu enerģija, lai mums būtu skāveklis, lai mēs dzīvotu, ja? Jo cik nav cilvēks arī teicis, es jau tur cenšos sportot, es jau tur cenšos vingrot, es tur kāpju, bet es elpoju un es nevaru ielpot, man tā kā nav, nu, neuzsūcās, ja? Tādas aizdusas nogurumi visādi, ja? Cilvēkiem ir arī hroniski nogurumi, ja? Nu, lūk, un pēc tam, tad, kad viņš aiznes visas šīs tas kābekli, tad pēc tam viņš ko nes? Atpakaļ? CO2, ogliskābo gāzi. Ja man cilvēks prasa, kāpēc nevar gāzētus dzērienus dzert? Nu, mēs izāpojam CO2, ja, organismu uzdevums ir viņu izvadīt, nevis mūsu uzdevums prātīnāks mājās, nē, mēs dzeršim gāzētus dzērienus, ja, nu, kur vispār loģika, ja, cilvēks ir aizverdzījis no veselības tik tālu, cik vien vai, tātad, un šeit aiziet ogliskābā gāze, CO2, dzīvības process, ja, nu, lūk, un, kādas, kas tad te var būt? Kur problēma? Elpojam, izvedam. Kādas var būt vispār problēmas? Pirmā problēma pH, jā, kā konstante, jā, bet varbūt problēma tāda, ka cilvēks vienkārši nedzer ūdeni. Vai viņš dar visu kaut ko citu, ne ūdeni, jā? Vai viņš dar it kā ūdeni, bet viņš nav ūdens. Ja? Kāpēc korēļu klubā mums ir šīs te bāzes elements dzīvs, sārmains, ūdens, kurā ir skābeklis, ja? Kurā tātad, kurš var piesaistīt skābekli, jo īstenībā ar plaušām izplūst lielākais daudzums ūdens. Ja? Nu, mēs, protams, arī pačurājam, ejam uz tualeti, ja? Un tur arī mums iziet ūdens, bet ļoti liels daudzums iziet ūdens ar plaušām. Un bieži vien cilvēkam, kuram katastrofāli trūkst ūdens organismā, šīs te alveolas, principā, es neatceros, kas tur tieši notiek, kāds tas process, bet ar kaut kādas vielas palīdzību plaušas aiztaisās ciet, lai cilvēks nepazaudētu šo te ūdeni, šo te mitrumu, ja? Un sākās dažādas astmas un tā tālāk un tā tālāk, ja? Kad cilvēks pat nevar vispār ieelpot, nevar pālpot, ja? Tas ir pirmais. Otrais elements ir ēdiens, protams, no ēdiena. Ja? Par ēdienu mēs parunāsim tagad? Bišķi vēlāk? Jā, es man pēc tam izstāstu to kopumā. Jā, jā. Otrais mums ir ēdiens, un trešais mums ir kas? Parazīti, vīrusi, sēnes, baktērijas, vienšūņī, toksīnī, gļotas. Ja? Jo šeit ir ne tikai asinsvadi. Katrā plaušu alveolas galā ir ne tikai asinsvadi. Tur ir vēl kas? Limfa. Kas ir limfa? Kanalizācija. Ja? Un ja mums jau zarnu trakts
teiksim, nav kārtībā, ja mēs neesam attīrījuši parazītus, ja mēs neesam attīrījuši sēnes, ja mums organismā, teiksim, gadu gadiem dzīvo streptokoki, stafilokoki, ja mums organisms nav tīrīts, ja, tātad caur šīm te plaušu alveolām, kā caur lielu izvadu orgānu, organisms atbrīvojās vienkārši no toksīniem. Tā ir organisma pašizdziedināšanās. Tā nav nekāda slimība, ja? Un ja jums ir klepus, tad priecājieties. Tas nozīmē, ka organisms tīrās. Vistrakāk, ja nav klepus, ja? Kā man arī īstenībā bija viena tagad pazīstama, gandrīz aizgāja viņa saulē, plaušās atrast bija kaut kāds iekaisums, bet nebija ne klepus, nekas vispār. Vienkārši cilvēks dzīvoja, pēkšņi vajadzēja izgriezt gandrīz visas plaušas, izrādās tur kaut kā iekaisums. Labāk jau, lai tas organisms cīnās, jo šis te ir attīrīšanas process, ja? Un kas tad dzīvo mums plaušās? Vai nu plaušās, vai asinīs, vai limfā, ja? Plaušās mums dzīvo pirmām kārtām baktērijas, ja? Tātad tas ir streptokoks. Stafilokoks. Bieži vien tas arī nozīmē arī biežas balszudumi, šeit biežās angīnas, laringīti, faringīti, viss, kas šita ten ar šo te kakla daļu saistās, tur ļoti bieži dzīvo šīs te baktērijas, ja? Teiksim, tad, kad imunitāte ir mazliet labāka, organisms ar to cīnās, ja? Pēkšņi imunitātes kritums, kaut kur bišķiņ uzpūta vērš, atkal, ja, sākās, atkal, bet viņš jau tur iekšā dzīvoja. Viņš nav vienkārši pēkšņi vienā dienā saķērām vienu baktēriju un tagad šitāds uzliesmojums. Ja? Viņš iekšā vienkārši konstanti dzīvo. Ja? Tad plaušās ja, var dzīvot un viss kaut kur chlamīdijas. Ja? Tas ir vīrus un baktērijas krustojums. Ja? Tad mikoplazma. Tas ir mutants baktērijas un sēnes mutants. Ja? Tālāk ureoplazma. Tad ir vēl tāda bīstama baktērija klepsiela, jā. Nu, un, protams, arī tuberkulozes nūjiņā patīk tur dzīvot, jā. Tālāk otra liela grupa ir sēnes. Latvijā tas ir ļoti izplatīts. Ne tikai Latvijā, bet visās tādās valstīs, kur ir tāds mitrs ļoti klimats. Krieviski tas ir pļesiņ, jā. Latviešu valodā pelējums, jā. Tie, kas mājās jau paši zina, kam ir bijis, jā. Vecās mājās ir dzīvot, šīs tas poras ir pa visu māju, ja? Bet mums nevajag obligāti māju, lai mēs viņu dabūtu, jo mums, diemžēl, sēnes aug griezdumā. Ja? Un no kā? No termofīlā rauga maizes, ja? Šis te raugs, baltie milti, mums ir ļoti daudz, mēs patērējam cukuru, ja? Kādreiz 2 kg, tagad tur 20 vai pat 40 vidēji eiro pie capēļa, ja? cukurus tiešā veidā baro sēnes, ja? Arī baro visādas patogēnās šūnas, ja? Onko šūnas, ja? Nu, lūk, un plaušās ļoti mīl dzīvot kandida, jo viņā šis te surfaktants, viņš ir ļoti garšīgs, ja? Šis te arī pats plaušu iekšā, plaušu alveoliņas iekšpusī, teiksim, šis te surfaktants, šī te kārtiņa, ja viņa ir garšīga, tur mīl arī sēnes, ja? Apgrozīties īpaši kandidās, spergilus ir melnā sēne, viņa diezgan bīstama, viņa praktiski ir pierādīts, ka viņa izraisa onkoloģiju arī, ja? Tālāk dzīvo viens šuņi. Protams, tur ir arī gļotas tiek izvadītas vispār organismā, kas ir sakrājušās, ja? Un parazīti. Parazīti nedzīvo visu laiku. Viņi dzīvo tikai tad, kad oliņas, teiksim, nu, teiksim, nobriest. Jā, vispār tas ceļš parazītam ir kāds. Nav uzreiz tā, ka parazīts mēs tur, nu, to oliņu norijām, jā, un tad viņš uzreiz mums ir zarnu traktā. Cilvēkiem priekšēts, ka parazīti dzīvo zarnu traktā tikai, jā. Bet tā nav. Parazīti dzīvo, viņi, teiksim, mēs viņu norijam caur kuņģi, jā. Ir pat pētījumi, cik ātri tas notiek. Caur kuņģa kroku viņi aiziet uz aknu, pēc tam pasiņas rītas loku no aknas, viņi aiziet plaušās. Plaušās viņiem ir kāpuru izšķilšanās stadijā, jā. Ir šis te, ka viņi dzīvo plaušās. Pēc tam, kas notiek? Tad sākās klepus, ja? Tad bērns pēkšņi sāk klepot. Klepo, 3 nedēļas paklepo, ja? Un nomierinās. Vienkārši pārgāja, ja?
vai divas nedēļas paklapo, ko tas nozīmē, vienkārši ar atklapošanu, tad, kad notiek šis te klepus izvadīšanās, tad viņš, teiksim, cilvēku šo oliņu norī, un tikai tād jau viņa aiziet, un tād jau viņa dzīvojās, teiksim, zarnās, un tad viņa, protams, arī ceļo pasiņas, riti pasiņas vadiem, nu, respektīvi pilna programma. Tad tāpēc vienkārši pretparazitārā tīrīšanās kā divreiz, divi, četri. Īpaši pavasarī, jo pavasarī daba mostās. Mostās arī mūsu paralēlā pasaule, un diezgan tā agresīva sāk mums uzbrukt. Ja tādēļ ir šie te cikli pavasaras rudens, mēs tīramies biežāk. Es iesaku vismaz 4 gadā to darīt, tāpēc, kad cilvēks ir tik neaizsargāts, mums nav tas ēdiens, kas uztur to vidi, kur viņiem nepatīk dzīvot. Mums viss ēdiens radīts tikai uz to, lai vairotu, audzētu, anakondas, ja, mums organismā, tā varētu teikt. Tādēļ minimums divreiz gadā, un šobrīd arī ir pavasaris, es aicinātu visus vienkārši attīrīties, ja, kvalitatīvi pieejot šai te lietai, jo tas ir ļoti, ļoti būtiski. Ja, jo, ja mēs to neizdaram, tad mēs ielaižam šīs te problēmas, ja, un būtībā jau man pašai ir klienti, ja, kam ir izoperēta saknas daivas divās operācijās, ja, man arī padalījās šī sieviete ar savu stāstu, var paskatīties manā Facebook profilā, ja, Inga, paldies tev, ka tu dalījies, ja, vienkārši ehinakoki tārpi, aknās, ja, teiksim, jau cistas milzīgas, tur neko nevar vairs darīt, jātais operācija, tāpēc nevajag ielaist organismu līdz tādam stāvoklim, kad jau ir jāveic operācijas, ja. Nu, lūk, tā. Tātad plaušās mums ir limfātiskā sistēma, kas šos te visus parazītu vīrusu baktēriju līķus izvada tātad ārā caur plaušām, ja. Un mēs visu laiku it kā cīnamies ar plaušām, ja, bet tur nav stāsts par plaušām, ja. Un būtībā ir tā, kad ir tā, ka būtībā zarnu trakts, ja, viņš ir milzīgs, tur, nezinu, tur 6 metri tievā, pusotrs metrs resnā zarna, zarnas un plaušas, tie ir polārie pāri. Ja, medicīnā, austrumu medicīnā tas viss jau sen ir zināms, savilgts kopā, cilvēki to zināja. Tad, ja mums ir problēmas plaušās, tad viņas mums ir jau sākušas rasties, kur? Zarnās. Ja? Zarnu traktā. Jo cilvēki, īstenībā, kam ir hroniskas problēmas ar plaušām, ja, ir varbūt tā, ka līdz ar to nav enerģijas, ja, un sākās arī aizcietējumi, tā, ka plaušas nestrādā. Tāpat ir otrādies, ja ir hroniska intoksikācija, ja, ja neiziet vēders, ja nav tur kārtība, ja tur ir viss pūst, trūkst un tā tālāk, ja, tad momentā uzreiz būs problēma ar plaušām. Ja. Nu, lūk, un tāda situācija, protams, rodas arī bērniem, ja? Nu, piemēram, bronhiālā astma, ja? Tātad, ko dod? Hormonus, inhalatorus, zāles, ja? Tātad, ko tas nozīmē? Kad organisms grib iztīrīties, kaut kādā veidā atbrīvoties, bet ko mēs viņam pasakam? Nē, es esmu tas gudrākais. Tu neklaposi, ja? Un iedzenam šos te visus līķus, šīs te visas baktērijas, visas šīs te problēmas, sēnes un tā tālāk, no kuras organisms cenšās atbrīvoties, mēs viņu ievedam atkal atpakaļ organismā. Un kas notiek? Vienkārši tas viss pāriet hroniskā formā. Uz āru organisms vairs nespējas izmest, ja? Zarnu trakts ir netīrs, viņš pats par sevīm neatbrīvo organismu no šiem te toksīniem un tā tālāk, ja? Un tas viss aiziet hroniskā formā un ļoti, ļoti, ar ļoti, ļoti smagām sekām tas var viss arī beigties, ja? Nu, lūk, ko tam mēs tagad darām? Ja? Un, piemēram, arī šīta bronhiālā astma var būt arī, kad, nu, kaut vai askarīde, ja? Askarīdes dzīvo resnajā zarnā, viņa visu laiku, teiksim, kairina, jo mums jāsaprot to, ka gan parazīti, gan sēnes, viņi milzums, daudz viņi ne tikai dzīvo, viņi apēd mūsu maizītes, mūsu gardumiņus, mūsu vitamīnus, ja, tagad visi pavasarī ko?
iet pirkt vitamīnus. Bet vai ko izdarīt? Attīrīties, jā, jo imunitāte no latīņu valodas ir attīrīšanās. Tātad tīrs organisms, tas nozīmē, ka būs laba imunitāte. Vajag vienkārši savest to visu kārtībā. Un šeit arī plaušas, tad netiks noslogotas un viņām nebūs jāveic šī te izvada funkcija, jā, un jāatbrīvo cilvēks no šīm te... no šīm te problēmām. Kāds mums ir algoritms? Ko mēs darām? Tīramies. Tīramies. Tīramies, ar ko sāksim? Ar ūdeni. Ar ūdeni? Jā, ūdens kā bāzes elements obligāti. Jā, un pie tam ūdenim jābūt ir sārmainam. pH 7. 7,5, 9, viņam jābūt dzīvam, oksidēšanās, reducēšanās potenciāls, viņam jābūt sārmainiem mikro un makro elementiem, sārmainiem, un nevis vienkārši kaut kādiem, bet jonu vai aminohelātu formā, lai organisms viņu var uzņemt, teiksim, izmantot skābi sārmu līdzvaru regulācijā, ja? Jo skābi sārmu līdzvars, tātad sārmi mums ir minerāli. Minerāliem jābūt organiskiem, lai tas viss uzsūcās, lai viņš aiziet asinīs, lai viņš šķidrina asinis, un lai viņš nodrošina to, ka šeit notiek atbrīvošanās, tātad šīta limfa sāk cirkulēt, asinis sāk cirkulēt, šie toksīni tiek izvadīti, ja? Un, Indriņ, tu arī par to stāstīsi vēl par ūdeni? Jā. Arī tev ir, ja? Tad es dziļāk varbūt, nē, sākam ar ūdeni, ja? Skatāmies ēdienu, ja tā tad jau ir, nu, teiksim, ir krīze, ir kritiska situācija ar bronhu slimībām vai ar kaut ko vēl, ja, tad mums, protams, ir jāskatās arī, ko mēs ēdam, ja. Indra mums pastāstīs, ko nedrīkst un ko drīkst ēst, ja mēs esam gadījumā jau ciešam no šīm problēmām. Labdien! Nu kā, kā jau Vineka teikusi dažās citās lekcijās, kad mēs neesam uztura speciālisti un mēs par ēdienu parasti nerunājam, ja? Bet šī gadījumā ir jāsaprot tas, ka mēs varam darīt visu, ko mēs gribam, bet ja cilvēks nesapratīs to, kas viņ, ko viņš drīkst ēst un ko viņš nedrīkst ēst šajā situācijā, ja viņam ir jau kroniska bronku saslimšana, tad, tad nebūs nekāda rezultāta no tā visa. Tāpēc tomēr par ēdienu šodien mēs bišķiņ parunāsim. Un pats svarīgākais pie šiem te elpceļu saslimšanām, tas ir izslēgt mums no ēdiena tādus produktus, kas veido gļotas. Un pirmais mēs visi zinām, kas tas ir. Piens. Jā, tas ir piens, jā. Tad vēl mums ir noteikti nevajadzētu lietot kartupeļus. Kartupeļus kā tādu zupiņā varētu, bet nevajag taisīt kartupeļu biezputru un ceptus kartupeļus ēst. Tad noteikti cukurs ir jāizslēdz, rauks, miltu izstrādājumu, jo tie ir visi tie produkti, kas veicinās mums tikai vairāk šo te sēnīšu veidošanos, baktēriju veidošanos un, un nepalīdzēs nekādā veidā mums atveseļoties. Vēl nav ieteicams arī lietot uzturā produktus, kas ir... Nu, kuriem pievienots klāt ir želantīns, kā kaut kāds augstās gaļas arī, jo tas arī ir tas, kas veido tā kā gļotas. Kausētas sieri nav ieteicami, olbaltumvielas tieši gaļu daudz lietot, jo, jo šie te bronkās, tas, kas mums atklepojās, tas ir ļoti, gļotām ir olbaltumvielas struktūra, un līdz ar to, nu, tas ir atkal tas, ko mēs viņām tik palīdzam veidoties ar tādiem mēdieniem. Nevajag ēst arī saldējumu, nu, tas jau diezgan dīvaini, bet varbūt citreiz pat ir, kad vecāki dod tiem bērniem, jā, norūdīt vai to kaklu un, un jādod saldējumu, bet tas ir atkal piena produktu cukurs un, un augsts pie tam vēl, tas tikai var vairāk izsaukt šīs tā, sliktās reakcijas. Tomātus nevajag lietot, dzirkstošos dzērienus, kā jau Vineta stāstīja, kad šo te... Ogriskābo gāzi mums ir jāizvada ārā, nevis viņu vēl jāmēģina iedabūt iekšā. Un arī kakao neiesaka, kas ir kā jau labs produkts, bet, bet nu, tas ir ļoti skāps un arī tur piens tiek pievienots un arī šajā te saslimšanas gadījumā nevajadzētu lietot to. Un tad, tad ko tam mēs varam? Ja? Ja mēs to visu nevaram, tad kaut ko jau jāēd ir.
Un tad no tā, ko mēs varam ēst, protams, tie būtu vislabāk sārmaini produkti, bet nu, skaidrs, ka sārmaini mēs varam uzņemt tikai tas ir svaigā veidā produkts, bet nu, no tādiem apstrādātiem tad mums būtu jāuzņem tādi produkti, kur ir daudz šķiedrvielas augļu, nu, dārziņos iekšā. Tie būtu kāposti, kabači, ķirbi. Biezputras varam ēst, ūdenī, protams, vārītas ne pienā. Rupja maluma biezputras tādas griķi, prosa. Un klāt liekam sviestu, labu sviestu liekam klāt, jo šīs taupīles mums ir vajadzīgas. Varam vēl pievienot putrai klāt rozīnes, ābolus, brūklenes. Varam taisīt dārzeņu zupas, boršču, skābu kāpostu zupa, jo nu, kāposts ir ļoti labs produkts. Viņš neveido gļotis nekādā gadījumā. Vinegretu varam taisīt ēst. Un jāsaprot tas, ka mums ir jābūt pēc iespējas vairāk šim te ēdienam klāt šiem te pretparazitāriem produktiem, kas mums tā kā ļautu labāk iztīrīt ārā no organisma šos te mūsu apakšīrniekus. Un kā Vinete teica jau, kad mēs maz lietojam tādus produktus, jā, un tie būtu sīpoli, ķiploki un pipari, kas būtu mums tad jāuzņem patiešām pat lielākā daudzumā tādā slimošanas laikā. Tad, kā jau minēju, tvaicētus dārzeņus mēs varam ēst no augļiem, arī būtu labi žāvētus augļus varētu ēst tos, kas ir ar vairāk ar šķiedrvielām plūmes. Un no taupielām, jā, tie būtu eļļas uz augu bāzes, sviestu. Jāuzņem, un labs ir arī medus, protams, tiem, kam nav alerģijas, jo šī mirklī arī var sāsināties šīs te alerģiskās reakcijas, tāpēc arī ar to ir jāuzmanās. Tā kā mums ir jāuzņem tas ēdiens patiešām pēc iespējas vairāk un nu, tāds sārmains ēdiens. Un par dzeramām lietām. Par ūdeni, jā, kā Vinete jau minēja, kur jābūt ir visiem šiem te nosacījumiem, bet vislabāk mums atklikosies... Ja mēs dzersim ūdeni, kuram būs pievienots vai nu H500, vai mikrohidrīns, vai hidrosel, pilieniņi tādi, jo šie te produkti ir tie, kas nomāca brīvo radikāļu iedarbību mūsu organismā. Hidrosel samazina virsmas spraigumu, uzlabo starpšūnu šķidrumu vadāmību, paceļ pH līmeni, rada apstākļus šķidruma efektīvākai darbībai mūsu visos ķīmiskajos procesos. Tā kā viņš ļoti ātri, nu, viņi sārmina mūsu organismu, līdz ar to mums ļauj vairāk izdalīt ārā šos te, nu, tos... Nelabēļus. Nu, atklepot un dabūt visu ārā. Viņš var vaļā tās plaušu, alveolus, līmpas kanālus var vaļā. Jā, paldies, ka papildīju. Jā, un tad nu, no tādām lietām, ko mēs vēl varam lietot kā dzeramo, bet tas būtu vairāk klāt pie ēšanas, ūdeni mēs dzeram skaidrs tikai uz tukšā dušā, ne kopā ar ēdienu, ir cevišķi sārmaini ūdeni, bet ēšanas laikā tad mēs varam dzert ūdeni, kuram būtu pievienots klāt upenis, dzērvenis vai mežrozīte, būtu jāuzņem šis šķidrums nu, ļoti, ļoti silts tāds, vismaz nu, līdz pat 60 grādiem, jo nu, mūsu organismam šiniem mirklī ir vajadzīgs ļoti šis te siltais dzēriens tāds. Tad varam taisīt arī zāļu tējas no timiāna, ingvera, egļu pumpuriem, bērzu pumpuriem, tie ir ļoti brīnišķīgi. Protams, mēs atrodam kādu vietu, kur viņus var savākt ekoloģiski tīru. Ļoti laba tēja ir ingvers, krustnagliņa un muskatrieksts. Tā ir parazītus dzenājoša tēja un sildoša tēja, kas ļoti labi palīdz arī šajās te elpceļu. Līdz ar to tas būtu tās tējas, ko mēs varētu taisīt un dzert. Arī varam taisīt no mūsu produktiem, kas ir lakrica un skudrukoka mizas tēju. Tur arī var pievienot klāt vai citronu vai kādu no kādām vēl no šīm, te, ko es jau nosaucu. Un dzert tāda veida tēju, jo tas palīdzēs mums tikai izvadīt ārā visus šos te atklepot labāk. Jo
It sevišķi no rītiem mums arī vajag pēc iespējas vairāk, nevis pirmais būtu iedzert ūdeni un visu noskalot lejā, bet tajā situācijā, kad mums tur ir jūtams, ka sakrājies, tad to visu izskalot un mikrohidrīns, sāls ar mikrohidrīnu mums patreiz laikam nav pārdošanā mūsējais, bet tas ir ļoti labs, jā, kad uztais tādu vieglu sālsūdeni un no rītiem izskalo kaklu un tad viņš tā smuki sāk atklapoties ārā viss, jo pa nakti mums šī te limfa tīrās ļoti un sakrājās ļoti daudz izskau kas, ko mums ir jādabūn ārā, tad nevis jānorī lejā. Tāpat ļoti labi arī ir skalot, taisīt šo ūdeni un brodiņā skalot degunu. Arī ar korālu ir K500 arī to skalot. Jā, jo arī par K500 es varu arī pastāstīt, kad mēs braucām, kur mēs braucām no Stālinu, ne, kur mēs bijām, kad es vienetēju teicu, ka man vajag nopirkt kaut kādu sūkājumu konfekciju, vadāk man tur sēžot tajā publikā varētu nākt klepus, jo man, nu, es jūtu, ka tāds sāk kasīties kaklus un jūtu, ka būs klepus. Un vienet saka, kāpēc tev konču vajag paņem kā 500 un nosūkā. Un tad, jā, es paņēmu vienu otru un man vispār tas klepus tā arī pazud, nekur pat nesācies, jā. Tā kā, ja tā noķer to pirmo mirkli, tad ļoti ātri no tā visa var tikt vaļā. Nu, tas jā, tas tā kā laikam tad vairāk par to ēšanu, tas ir viss, jā. Paldies! Tā tad jāsapratām, ko nevar ēst. Tā, ja mums vēl nav elpceļa problēmas, bet ir pavasaris, vajag obligāti attīrīt zemu traktu, parazītus, vīrus, sens, baktērijas, jā. Ļoti laba programma, kurai, man liekas, ļoti daudz cienītāji, tas ir vesels zarnu trakts, jā, tas ir tāds labs sākums, jā. Viņā ir gan pretparazitārais, tur ir gan fermenti, kas šķelstavs līķīšus, jā, tur ir sārmains ūdens, kas vadīs visu ārā, tātad koralmaina mēnesim, jā, tātad koralmaina sārmainais ūdens mēnesim. Tur ir arī, teiksim, zarnu trakta mīkstinoši produkti, jā, piemēram, krūklis pirmās 10 dienas ir tās muki mīkstina vēderiņu, jā, kad cilvēks saka, oj, kā es beidzot eju uz tualeti, jā. Tur ir arī mums aknu attīrītāji, jā, nieru darbības uzlabotāji, viss tādās maigās davās, bet no visa kāpa bišķiņam, jā, tātad, ja nekas nav darīts, tad vesels zarnu trakts būs laba programma. Es vēl lieku gan klāt ķiploku, ja, lai tomēr tā tīrīšanās pretparazitārā ir efektīvāka, ja, garlik pa 2x2, ja, klāt noteikti. Plus, vēl mēs varam, protams, paņemt jau uzreiz H500, ja, tātad korāla maiņa taisīt kopā ar H500 vienu kapsuliņu, ja, bet tas viss ir, kā saka, arī jūsu skatoties savā maciņā. Ja, ja jums, teiksim, šī programma, liekas, 78 eiro ir ar atlaidi, ja, kluba biedra atrā atlaidi, tas mēnesī, man liekas, to jau var atļauties jebkurš cilvēks. 76, ja. 78 kolonai. Labi, jā. Nu, lūk, tā tad varam sākt. Obligāti, es vienmēr saku, ja bērnam ir sācies klepus pavasarī, tā tad tur ir parazīti šajā te stadijā, kad viņi šeit. Es vienmēr, nu, teiksim, arī lieku klāt tam, ka mēs ņemam pretbakteriālos līdzekļus, jā, jo mēs praktiski mēs nezinām, kas mums ir saķerts organismā, ja, kas mums ir iekšā, vai tas ir baktērija, vai vīruss, vai tā ir sēne, ja, vai tas ir parazīts, ja. Lai to noteiktu, mums ir jāiztērē pus dzīve, visa sava iekrātā nauda, un tad cilvēki staigā gadiem, un viņi nezin, kas viņiem organismā ir. Ja, viņi nevar atrisināt šīs te problēmas. Tāpēc mēs iekonomējam naudu, mēs vienkārši tīramies, kā tas ir paredzēts, ja, pēc dabas likumiem, kā tas ir dabā. Tātad mēs varam, tātad parazitāros mēs ņemam klāt, ja, bērniem melnais rieks ķiploks startā, ja, pieaugušajiem var arī parafaitu ņemt, ja, parafaits ir, tur ir 13 zālīšu maisījumi, nosaukšu tikai dažus, krusnagliņas ziedpumpuru ekstrakti, ja, tas ir pret cērmēm spalīšiem toksokārām, bagāts ar ēteriskajām eļļām, nomāts patogēno mikrofloru un tā tālāk, pūšanas procesu zarnās, tur ir bišķkrēsliņš, ēteriskā eļa flavonoīdi, ja, tātad trihomonādēm, visādām askarīdām, lamblijām un tā tālāk.
Tad ir ētriskā eļļa tujons, spēcīgs parazitārais iedarbība, ļoti spēcīga. Īpaši uz tiem parazītiem, kas ir piesūkušies zarnu sieniņām vai iefiltrējušies tajās, jā, atvieglojot izvadīšanu. Arī aizcietējumiem palīdz un žūdu dzenošs viņš ir, jā, tātad tujons. Tur ir melnās ķimenes, gremošana uzlabo zarnu spasmas, urīndzeroša parazītu toksīnu izvadīšana, ārsnieciskā alteja, jā. Tātad arī tātad viņa pārvelta tā kā kuņģa zarnu trakta gļotādu ar to pareizo kārtiņu un palīdz parazītu izvadīšanai, ja, normalizē. Tātad arī šķīdina gļotas, atkrāpošana, normalizē elpošanu. Ja? Tātad viss ir skaidrs, visi pretparazitārie līdzekļi, būtībā viņi normalizē arī elpceļus. Ja? Jo uzreiz notiek šie te procesi no pareizā gala mēs sākam. Ja? Tātad tur ir piparmētras, timiāns, sarkana sakņu salvija, zelta sakna. Es nemaz īstenībā nevarētu visu te izlasīt, ko katrs no tiem ekstraktiem dara, bet ļoti efektīvs un spēcīgs produkts. Ja? Tad, protams, mēs arī šādos gadījumos mums ir divi unikāli dabas antibiotiķi. Dabas antibiotiķis ir gan skudrukoka mize tikai, koloidālais sudrabs, es pastāstīšu, viņam ir višķiņ cita iedarbība. Tātad pauda atkārtā ir skudrukoka mize, dabas antibiotiķis tūkstošiem gadu lietots. Ja? Šim te kokam ir desmitiem tūkstošu gadu un viņš ir piemērojies dažādu, teiksim, tajā kokā viņā nedzīvo ne parazīti, ne sēns, ne vīrusi, viņiem vienkārši nepatīk, ja? Un dabā jau ir visu, lai cilvēkam palīdzētu, un skudrukoka mize dažādu, jebkuru, teiksim, augšējo elpceļu, apakšējo zarnu trakta problēmu gadījumā, ja, ir kaut kāda baktērija, ja, Jā, visu pārējo problēmu gadījumā, paudarko mēs varam, ja mēs esam slimi pa divām kapsulām. Trīs reizes dienā, ja ir ļoti lielas problēmas līdz tam, kad jau vajag medicīnisko palīdzību, ja? Nu, tur, teiksim, plaušu karsoņi. Es zinu, ka tagad bija gripas, kas cilvēkiem pārvērtās pneimonijās dažādās, ja? Tad mēs pat līdz 20-24 kapsulām dienā, riktīk daudz. Bērniem, protams, uz pusi mazāk, bet nu, viņu nevar īpaši pārdozēt, ja? Kā mūsu akadēmiķa Butakova teica, ja skudru koks nepalīdz, tad viņš ir bijis par maz. Mēs vienkārši to devu varam palielināt atbilstoši no krīzes situācijas. Ja mēs vienkārši attīramies 2x4 vai tur 3x3 ja, vai 3x2, ja, ja mums jau ir kritiski momenti, tad mēs, protams, to devu palielinam. Tālāk vēl viens burvīgs produkts, man viņš īstenībā ļoti palīdz, viņš īpaši uz urīnu ceļu problēmām vispār dažādi vīrusi, ja, tātad tas ir koloidālais sudrabs. Būtībā ir pierādīts, ka pret koloidālo sudrabu nav, teiksim, rezistents neviena ne baktērija, ne vīrus, viņš nevar. Mēs zinām, ka antibiotikas vienreiz iedod, nākošais viņš vairs uz šo baktēriju šīs te zāles neiedarbosies, un jau šis te līmenis ir jau beidzies, ja, jau ārstiem trūkst padomu, ko tālāk darīt, jo jau ir pēdējie līmeņi antibiotikas, tas nozīmē, ka vairs nevarēsim, ja, neko. Palīdzēt ar šīm te zālēm, tad koloidālais sudrabs vienmēr palīdz, ja, jo viņš iedarbojās momentā, un ko viņš dara? Viņš nav antibiotiķis, viņš ir antiseptiķis, un viņš nobloķē šo te parazītu vīrusu sēņu baktēriju DNK. Tas nozīmē, ka, nu, ja viņas dzīvo tur, piemēram, tur dažas dienas viena baktērija, tā problēma ir, ka viņas vairojās, ja, un viņas vairojas nežēlīgā ātrumā, viena baktērija tur uztaisa sev pēcnācējas, tur pēc minūtes jau ir tur tik, un pēc, man liekas, cik tur bija pēc 5 minūtēm jau ir 10 000 baktērijas, tāpat arī vīrus, viņš reāli pārņem organismu, ja, viņš pārņem, bet ja mēs lietojam koloidālo sudrabu, tad mēs vienkārši nobloķējam šo te vairošanās procesu ļoti ātri, ja. Un ja vēl jums ir abi divi mājas aptieciņā, droši viņus arī abus divus kopā, plus kādu no pretparazitāriem obligāti līdzekļiem, ja, arī pie šīm te bronku saslimšanām, ja, es vienmēr arī gan bērniem, gan pieaugušajiem iesaku. Ķiploks vispār mums ir unikāls produkts, ja, viņš ir ļoti spēcīgs komponents, alicīns, ja, kas pētījumos ir, ka...
nogalina pat kaut kādu superbaktēriju MRSA, ja, un ķiploki ir vēža novēršana pret vīrusu, pretseņu, pretparazitārais līdzeklis, ļoti lēts produkts, tikai 8,70 € tāda maza. 9,57. Labi, ka kāds ir. Jā, un šis ir jaunais, tas ir jau ekstrakts, viņš ir vēl spēcīgāks, ja, un to nu gan var katrs savam bērnam profilaktiski iedot diviem etapiem, ja, pavasarī, rudenī, un nav īstenībā tas nekāds kosmos, ja? Lūk, tātad, ko mēs vēl ļoti labi izmantojam, ja mums jau ir problēmas, mums ir viens ļoti jauns burvīgs produkts, par to pastāstīs Zane, par to vienu tagad, ja? Pa linku mēs pasam. Jā, labi. Jā, sveiki. Fitogards ir diezgan jauns produkts mums. Kad viņš uzradās? Viņš uzradās decembrī, ja? Viņš pagājuši gadu beigā, teikt, zaļā uzvēlē. Bet mēs esam paspējuši divreiz viņu ģimenei notestēt. Nu, viņš ir fantastika, vienkārši es rekomendēju katram viņu mājās turēt aptieciņā, tieši tāpat kā sudramu un skudru koku, jo šajā produktā ir nu, tādas vielas, kas ir arī pretparazitāras. Viņš satur 5 komponentus, tad viņš satur oregāno eļu, timijāna eļu, salvijas lapu ekstraktu, beta glikānus un astragāla saknes ekstraktu. Un faktiski ir tīpeši tas oregāno eļa un timijāna eļa, viņas ir ļoti pretparazitāras un tieši vērstas uz antiseptiskas, kas atvieglo atkrēpošanos. Man ir vesels saraksts, ko viņas dod, es droši vien jums tikai uzskaitīšu galvu, jo tiem, kam interesē, tie par oregāno eļu noteikti var palasīt, jo viņi satur gan B, gan C vitamīnus un ir pretsāpju un sviedrēšanas preparāts, kā arī viņam ir tāds pretsāpju īpašības līdzīgas kā morfijam. Oregāna līdz ar to tā atkrepošana ir mazāk sāpīga un sauzīgāka. Un faktiski oregāno eļa ir līdzīga iedarbībai kā antibiotikā, tikai ar tādu ļoti lielu pretstatu, ka viņa nebojā ļoti tādu mikroflora kundīnzāna traktā. Un arī ļoti laba oregāno eļa ir priekš gremošanas trakta, priekš kuņa. Un viņa satur tādu karvakrolu komponentu, kas palīdz kontrolēt holesterīna līmeni. Un kavē jaunu tokšu un veidošanos. Līdz ar to arī viņa ir ļoti laba, kā tieši, kas rūpējas par savu figūru, piemēram. Timijāna eļa ir ļoti, ļoti līdzīga faktiski tās īpašības kā oregāno. Kā nekā oregāno, timijāns ir ar senotvieši audzējuši, tikai viņi oregāno sauc par audenu un timijānu pa mārsu. Mēs tikai saucam šādi. Un timijāns ir ļoti antiseptisks un sekmē bronhu dziedzeru sekrēciju. Plus timijāns tieši ir ļoti, ļoti specifisks uz dažādām baktērijām. Viņš cīnās ar 120 dažādu veidu baktērijām. Līdzīgi kā sudraps. Sudrapam gan ir lielāks tas spektrs, viņš ir uz vīrusiem strādā, bet timijāns tieši uz tām baktērijām. Un viņš arī timijāns ir nomierinošs, līdz ar to, ka tas klēpus nomierinās, ka viņš nav tik aktīvs, varbūt nu, tik sāpīgs. Bet vārds sakot, nu, tur ir vesels saraksts, ko sniedz, piemēram, oregāno, vēl ir, es mazliet oregāno pastāstīšu, viņš arī stimulē sieviešu dzimumu hormonus, līdz ar to viņš ir ļoti ieteicams priekš sievietēm un normalizē menstruālo ciklu, kas it kā nav saistīts, bet tajā pašā laikā viss ir ļoti savā starpā saistīts. Bet tas patīkami, ja? Patīkami, jā, patīk. Jā, pa morfijas pateici, ja, ka tas oregāno. Tātad vēl viņš satur beta glikāns, kas ir tieši imunomodulējošs, kas ir ļoti svarīgs, lai te brīdī uzcelt to imunitāti augstāk. Un var cakot, un tie beta glikāni ir tikai imunomodulējoši un pretiekaisoši iedarbību, kas ir ievākti vai iegūti no sēnēm un rauga. Šajā sastāvā ir tieši laikam no tām šitakīm sēdēm. Jā. No sēnēm tiek iegūts, tad darbojas baktēriju tā kā pretiekais un iedarbības veidā. Šitakī visi tagad meklē, jo kaut kur klīst raksti par šitakī ziedniecīskām īpašībām, tur vajagi tur visi, kur var atrast šitakī. Jā, nu, var sakot, beta glikāni, jā, kur lai tu kaut beta glikāni šeit ir iekšā.
Vēl viņš satur salvijas lampu ekstraktu. Un kā salvijas lapas no latīņu valodas sauc salvejo, kas nozīmē būt veselam. Tas nozīmē, ka salvijas lapām ir tad savelkoša, dezinficējoša, dezinficējoša, nu jā, iekaisuma, pretiekaisuma iedarbība un nomierinoša, sāpes rendinoša. Viņa ir ļoti daudz iedarbības. Tātad, bet šo preparātu nedrīkst lietot grūtniecis un cilvēku, kuram ir epilepsija. Savukārt, salvijas lapas ir ļoti, ļoti labas tām sievietēm, kas vēlas tikt pie bērniņa. Bet tās, kuras jau tikušas, tās lūdzu nelietoja. Jā, bet kāpēc, ne? Var izsaukt, cik saprotu, spontāna labā. Es tā saprotu. Jā, grūti, tieši pa grieķi, jā. Veciem cilvēkiem salvijas lapas toties palīdz uzlabot atmiņu un mazina tūsku un roku drebēšanu. Ļoti, ļoti universāls preparāts. Astragāla saknes ekstrakts latviešu viņu sauc pat raganzirni. Viņš arī satur selēnu. Viņš arī imūnu modulējuši, bet viņam ir tieši tas, ka viņš ceļ to tonus un to dzīvilīgumu cilvēkam, lai viņam būtu spēks pretoties šai, ja kurai infekcijas slimībai. Par cokot, es rekomendēju katram fitogardu vienkārši mājas aptieciņā. Plus, viņš ir ļoti labs arī priekš herpes vīrus. Man vienkārši vīram akrāk visu laiku metās visā, tur gar deg un gar muti. Tur ir normāli tam puču iedrāk. Vienmēr kādu pumpu, bet viņš sākumā... Pirms nebija fitogārdi, viņš vienkārši lieto, Juri nesmējies, viņš lieto vienkārši aragānu eļu, viņš jauc ar vienkārši ar dabīgu abosu, un tu visa mājas mirdēja pēc tās eļas un pretīgs. Es vienreiz pamēģināju iedzert, man visu izkoda būt, es nesaprotu, kā var iedzert. Tad līdz ar to viņš sāka ar šo dzert tik pa laikam, viņš iemet, viņam vienkārši vairs nav. Nemetās tā tie herpes vīrus. Varbūt arī tādēļ, ka viņš ļoti labi uzlabo imunitāti. Man, piemēram, puikam bija tā, ka visa grupiņa bija apkritusi ar visādiem klepus vīrusiem un visu kaut ko. Un faktiski no visas grupiņas tik labi 4 bērni gājus uz bērnu dārstu. Viens no tiem bija manējais. Un teiz viņam vienkārši, lai viņš pretotos, es viņam, man liekas, ka nedēļas garumā. Viņam ir gadī 4 gadi, viņi ir kā rekomendē no 5 gadu vecuma dod, bet es viņam devu pa vienai. Tai kapsuliņai no rītiem. Vienkārši šīdām katru rītu. Viņš man ļoti veiksmīgi izturēja šo ziemu. Vispār neskamāju. Jā. Nu, kaut kāds klēpus bija piemeties. Nu, tāds sekundāri. Bet viņš to klēpu izplačoja. Mēs patīrījāmies un atkal viss bija labi. Jā, faktiski es viņu, es jūtu, ka viņam nāk virsū kaut un tad es viņam pat devu no rīta un vakarā. Nu, tā, lai tādu it kā lielāku to devu. Un ļoti, ļoti, ļoti labi palīdzēt. Tā, lūk. Nu tā, tas ir tā īsumā, bet nu, es varu. Tu stāvi, es vēl tagad pastāstu. Es domāju, speciāli pa limfas attīrīšanas programmu mēs nestāstīsim. Mums ir atsevišķa lekcija limfas tīrīšana, ja? Savādāk mums būs ļoti visi te gari. Bet, kas mums ir tad, kad mums ir problēmas, ko mums vajag? Mums vajag atvērt limfas kanālus, kas ir ļoti svarīgi, lai šis tad process notiek visu produktīvi. Ja, lai tas klepus nāk ārā, ja? Pēc iespējas vairāk. Kā mēs varam atvērt limfu? Mēs jau runājam, kā 500 koncentrēts ar koraļu ūdeni, ja? Var pat līdz 2 maisiņus un 2-3 kapsulas kā 500, ja? Diezgan koncentrētu un siltu. Pēc iespējas siltāku, jo mēs vairāk dzersim ūdeni, jo šķidrāka būs limfa un labāk šis te tīrīšanās process notiks, ja? Paralēli tam visam. Plus mēs noteikti tīram pēc zarnu trakta vai pēc dziļās attīrīšanas mēs visi zinām, ka jātīra arī limfa. Par limfu mums ir atsevišķa nodarbība un arī limfas programmas ir pieejamas, ja, kam interesē. Mēs, protams, to visu neslēpjam. Ja, viņas ir pieejamas, ja, tā limfas attīrīšanas tā programma, viņa ir specifiska, tur vajag stimulātoru, sorbentu un žūdzdzinēju. Ja? Un pakustēties. Ja? To mēs šodien neizskatīsim, tāpēc, ka mums ir bišķiņ tāda jāsaprot citas lietas. Ja? Tāpēc, mums, ja mums jau ir krīze, tātad šis te ūdens ļoti, ļoti daudz, plus limfas aktivatori. Ja? Un mums tādi ir, jo kā man viens cilvēks kādreiz teica, nu, ja cilvēks mācētu attīrīt limfu, nu, tad gan viņš dzīvotu ilgi, ja? Es saku, mēs darām to. Un tātad arī pie visām kritiskajām tātad problēmām
Mums vienmēr mājās ir ļoti labi, ja ir limfas stimulators, ja? Limfas atvērējs. Tādi mums ir divi produkti. Viens ir lakrica, pastāstīs mums Zane, un par otru limfomu mums pastāstīs Baiba. Ja, šis te ir jaunāks, var viņus mainīt, tā, bet viņi abi ir unikāli produkti. Zanīt pastāstīja par limfomu. Oi, par lakrica. Par lakrica. Tātad lakrica sastāv no lakrica saknes un no ingvera. Bet tur pārsvērts, protams, lakrica sakni, kas ir stiprina imunitāti, to organismu atvesaļo un labvēlīgi ietekmē gremošanas procesu. Un atvieglo klēpu un atkrēpošanos, tieši to atkrēpošanos, kas ir ļoti svarīgi, lai ātrāk tas viss attīrās. Un plus šis ļoti, ļoti labi, ja ir kuņģa čūla vai 12 pirkstu zārnu čūla, tieši priekš kuņģa zemu traktu gļotādas erozijas bojājuma atvesaļošanas. It kā liekas, ka lakrica, bet tieši tā lakrica sakne ir tā, kas fantastiski atjauno to visu. Un viņu var dzert kā teju, ļoti, ļoti garšīgi, viņš nemaz negaršo kā bērnībā mūsu klepu sirpi, kurš atceras lakritas klepu sirpas bērnības. Viņa tā mazliet asi, jo tur tas ingveriņš klāt, bet saldi asi, bet ļoti patīkam, pat bērni dzert tādu teju. Pat tā, pat es pat ieteiktu labāk, jo viņš tā kā labāk, ātrāk, efektīvāk iedarbojas, plus bērns dabūja to siltumiņu, lai ātrāk viss atverās un attīrās. Tātad lakricas sakne ir pazīstama ārstniecībā jau vairāk kā 5000 gadus, un nepavēlti viņa tiešām ir fantastiska pretiekais un tieši iedarbība, un plus viņa ir ļoti laba kā antihistamīns, jo viņa ir arī pret alerģiska iedarbība, ir tīpaši ar viss tas, kas ir saistīts, pavasaros ļoti aktivizējas dažādas alerģijas ļoti daudziem, kad viņa var vienkārši profilaktiski paralēli lietot, jo tie aptieku antihistamīni tomēr ir ķīmija, šī ir dabīgais antihistamīns iekšā. Nostiprina organismu dabīgās aizsargspējas kā tādas, lai vienkārši nenāktu vīrus, līdz ar to viņa tīri profilaktiski var lietot, lai nebūtu jātīra šis jau tieši lakritas sakne, un viņš ir vispār spēcinoši un tāds atskrēpojoši un urīna žuldze zenoši līdzeklis, mīkstina klepu, antibakteriāls un antioksidantiska iedarbība. Var sakot, viņam arī ļoti, ļoti plašs tas spektrs, kā iedarbojas lakritas sakne. Plus tur iekšā ir ingvers, un ingvers sanskrita valoda, no sanskrita valodas nozīmē universāla zāle. Tas vispār nozīmē, ka viņš tik daudz ko uzlabo imunitāti, arī cīnās ar infekcijas slimībām. Plus viņš vēl ir fantastisks līdzeklis pret nelabumu tieši onko slimniekiem pēc ķīmijterapijā. Šo līdzekli ļoti labi lietot arī. Samazina cukuru līmeni asinīs, tātad ingvers, arī ļoti plašs spektru. Ietekmē sirds veselību, mazina trombu veidošanos, dažādas hroniskas asinsvadu slimību risku samazinā. Ārstē gremošanas traucējums pāci, var sakot, palasies paši. Jā, pretvēža un tamlīdzīga ietekme ir arī tam ingveram. Tas tādā ātrumā tieši, bet viņš arī labi attīja tādas limfas. Varbūt pasika, kādas devas kādu dod bērniem un kā paticēt, ja ir problēma. Bērniem es dodu taisu teju no divām kapsulām, ja ir akūti, un plus es pielieku uz kudru koku ar selēnu, jo man te ar bērniem nav īsti piemērots. Kāpēc? Viņš tā kā rada uzbudinājumu bērniem. Es mēģināju? Jā, arī es lasīju, vienkārši arī meklēju informāciju, tieši bērniem maziem īsti, es no rītiem dodu, bet vakaros es mēģināju. Jā, īstenībā ar matē man ļoti patīk, tur ir tā olīva eļa, jā, viņa man arī dzienoši, tur ir tās visādas vieliņas, bet viņa ko, tā, ka tu esi slimiņš, tu esi vājš, un viņa labi paceļ arī to tonus, lai organismam tā kā ir spēks. Nu jā, ja ir hiperaktīvi bērni, varbūt nevajag vakaros dot. Bet no rīsiem, jā. Bet man parasti mājās ir ar selēnu, man kaut kā patīk. Tur sev selēnu. Jā, tieši tā. Bet es no rīta, tagad nebija vienbrīd ar selēnu, es nopirku ar matē un nekāda vaina no rītiem dodu tieši šo kombināciju. Bet tā profilaktiski es vienkārši dodu pa vienai tabletei rītā, pa vienai vakarā, lai imunitātu uzturētu. Man vienkārši mēķiņēt elpceļu, viņa agrāk bija tā alerģija pret pelējumu sporām. Pavasaros ir tīpaši ļoti aktīvi izpaudās.
Es viņiem vienkārši dodu profilaktiski gan skudru koku, gan šo lakricu. Nu, tā ir tāda lieta, kas visu laiku jāpieskata tur. Un ik pa laikam vienkārši pūš ar to silvermaksu sudru. Nu tā, lai tas viss tā. Uzturēt to imitāt. Es gribētu, ka silvermaks ir fantastisks, līdzīgs, ka viņš ir tik universāls, ka viņi var visur lietot. Viņi var iekšķīgi lietot, viņi var uzlikt tādu un pūst acīs, gan uz dažādiem nobrāzumiem, gan ausīs, ja, piemēram, ir kaut kāds, nezinu, iekaisums ausu, ja, ļoti sāpīgi. Plus fantastisks pipetītis pilna acīs, ja konjunktivīs, saķeķi bērnu bērzā. Pat kaķis pilni. Man arī sauc. Kaķis saka. Kaķis neko, es tik noskurinās, un es dzīvo laimīgi. Tik kaut kāds konjunktivīts viņam iemeties. Un mazam kaķēram, kam tu ļoti labi palīdz. Un kaklā un gadā. Jā, tas pats par sevi var pūst kaklā degunā. Es gan dodu no tukšā dušā no rītiem bērniem ar teikarot. Hop, hop, pati savu ēdam karot. Tīri, kad es jūtu, ka nāk kāds vīrus, nu jau gandrīz klāp pie durvīm klāvē kāds vīrus, tad mēs visi tā vienkārši darām. Bet nu tieši tajā tukšā dušā, lai mazliet patur mutē kādu laiku, jo uzsūtas daudz labāk uzreiz limfā, jo ieiet iekšā. Un tā. Tas ir, jā, silvermaks. Nu, faktiski, es teicu, ka tas ir mājas attieciņas numur viens šie te, kur ir skudru koks, ciplogs un skudru koks, tāda četrotnība. Nu, man ir tā, ka man tam jābūt vienmēr mājas attieciņā. Nu, jā. Nu, kā 500 neskaidās, jo tas vienkārši mājās vienmēr. Bet, nu, šis ir tāds mājas attieciņas komplektiņš. Kas vienkārši tā, jo man nav tādu zāļu. Nu, īstīmā mamām jau ir gandrīz visforšāk profilaktiski pieskatīt ģimene, nekā, kad jau viens slimo, otrs trešais, tad visi slimo nedēļām un visa dzīve apstājas. Ja iemācās ātri reaģēt, tad var vairīt forši. Jā, jo mums ir tā, nu, tā kā ir divi bērni. Ja viens saslim, tas nozīmē, ka pēc dažām dienām būs ar otrs. Nu, tā parasti ir. Bet, nu, nē, tai vairāk nav, kā ir vienkārši tā. Mēs saknē viņu. Jā, bet nu galvenais ir, mana pieredze ir tāda, man bērni agrāk ļoti, ļoti slimojumi. Nu tā, ka vienkārši nonstopā divas nedēļas paslimo, nedēļa bērni dārzā divas paslimo, nedēļa bērni dārzā. Bet kopš mēs tieši attīramies antiparazitāru. Jāsit pie visiem galdiem, tu, man bērni vienkārši neslimo. Nu, tur sekundāri kaut kāda klepiņš un iesniņa, bet ja nāk klepas, uzreiz zinu, ka viss antiparazitārais abiem, neatkarīgi, kuram nāk tas klepas, bet abiem, vai pat visiem ģimenē, jo tas viss ir saistīts savā starpā. Vienīgais, tas ir žēl, ka būtu baigi forši sanāt, ja mēs varētu bērnu dažā sanāt visa grupiņa vecāka, nu tad reizē mēs tos bērnus attīrus. Es attīru savējos un viss tur. Vai ir kaut kāds laiks, man atkal jātīr. Nu tā, ka tas tāds, bet no to tas ir tikai izglītība. Jā, tikai izglītība. Nekas gan jau ir lēkus apskatīts vairāk, ka tas strādā. Viņa ir bērbiņa nāks. Bet sāstīt, mēs arī bērni, gan jau kaņi arī savu pieredzu, arī Paldies, Hanna. Sveiki. Pati lietoju silvermaks ik dienu. Tas ir man tāds kā ieradums. Man viņš stāv jau vantas dabā augšā pēc rīta rituāla. Es jau ņemu trīs pūtienu uz mēles. Man kaut kā liekas, ka tas iedarbojās un balīdz, jo man visam sagatavoties nākošam procesam, kur, protams, ietilpst jau H500 un ūdenīcu, bet... Šajā brīdī pastāstīšu jums par produktu, vai, kur man pazuda. Jā. Linklo, jā. Tātad produkts. Paņemšu manjā, lai viņš tikai priekšā. Jau nosaukumā redzēt, Limflow, tātad limfa plūst, jā? Jā, limfa plūst, tātad produkts, kas palīdz uzlabot limfas cirkulāciju un limfātiskās sistēmas darbību kopumā. Turklāt šis produkts veicina toksīnu, liekā šķidrumu izvadīšanos no organisma, palīdz stiprināt imūnsistēmu un uzlabo pašsajūtu kopumā. Tātad pastāstīšu par aktīvām vielām, kas ir produktā. Kas man likās pētot un skatoties un gatavojoties lekciju, likās būt interesanti. Un tā kopā tas komplements tāds likās interesanti. Tātad ķirsis. Produktā tiek izmantots ne tikai ķirša mīkstums, bet arī lapas un kātiņi, kuri satur vitamīnus C, B1, B6, PP1. Augu pigmentus, miecvielas, kumarīnus, citronu un ābolskābi. Pētījumos ir izpētīts, ka augļa ekstrakts uzlabo asins un stepšanu šķidruma
tātad vēl limfas cirkulāciju, tādējādi nodrošināt asins drenāžu, veicinot liekāšu šķidrumu un šlakvielu izvadīšanos no organisma. Tad mums ir vēl tāds augs, melnā upene, kas mums katrā dārzā ir. Tiek izmantots gan lapas, gan ogas. Upenis aktivizē sirds muskuļu un agnu limfa drenāžu. Lapas satur daudz C vitamīna, fitoncīdus, magniju, mangānu, sudrabu, varu, sēru un ēteriskās eļas. Lapu ekstrakts palīdz izvadīt no organisma lieko purīnu un urīnu skābi. Trešais produkts mums ir pētersīlis. Tātad pētersīļi mums arī ir pilni ar dažādām noderīgām vielām, ēteriskām eļām, glikozīts, vitamīni, flavonīdi, bagātīgs ar C vitamīnu, kurš kopā ar citām aktīvām vielām uztur mazo un lielo asinsvadu elastību. Turklāt aktīvajai vielai, kas atrodas pētersīļa lapās, mistricīns, viņam piemīt spēcīgi pretiekaisumu un pretsāpju iedarbība. Un ceturtais augs mums ir Ķīnas hibiska roze, augs, kuras lielā cieņā ir arī Āzijas valstīs. Tur šis augs tiek pielietots kā tonizējošs, vispārspēcinošs un antibakteriāls līdzeklis. Augam piemīt daudzveidīgs bioaktīvo vielu sastāvs, tie ir antocieni, proantocienīdi, šie sarežģītē nosaukuma organiskās skābas. Tajās ietilpst abu skābas, citronu skābe un fenola karbona skābes. Šim ziedu ekstraktam piemīt lielas antioksidanti īpašības, novēršās asinsvadu audu retinošas bojājumus. Tātad mums visā ir skaidrs. Viņš mums tā kā vēl bišķiņu uz to asinsvadu nostiprināt. Arī jā. Tā kā mēs jau redzam, ka viņš jau ļoti, ļoti, ļoti spēcīgs, vērtīgs. Viņš cits pretrāt. Paldies. Pieredze? Tu teici pieredze? Pieredzīt, jā. Ne par šo produktu, vispār kopumā. Jā, tu man teici. Jā, pastāstīšu par tām pieredzi. Jā, pati pastāstīšu, padalīšos ar to, kā mēs esam gājusi cauri, kad vispār sāku lietot šos produktus, tā kad visi mūsu ģimene, ka pati pirms jau kaut kādu 4 vai 5 mēnešu varētu būt dabu izturtojošu angīnu. Un tad bija tāda dilema aptiekas, antibiotikas vai dabīgās vielas. Un tad bija zvans draudzu nevelgai. Es saku, kad man ir strutāna augīna un tempi, nu viss komplektiņš. Un viņa saka, nē, nu jau ir jau kurš gadsimts un 5 gadus jau mums viss ir attīstījies tik, kad mēs ar aptiekas antibiotikām visu varam izdarīt tā, lai viss būtu kārtībā. Nu tad es viņai noticēju, braucu pēc preparātiem. Un tad šeit gan es piezīmēšu par Paldi Arko, kad es biju tas gadījums, kurš lietoja 20 kapsules dienā. 3 dienas pēc kārtas, vēl gan teica, ka tu 7 dienas, tā programmiņa, ka 7 dienas tā kā vajadzētu lietot lielas devas, bet es pirmās 3 dienas jālietoju 20 kapsules, plus vēl lakricu, H500, ūdens bija koncentrēts, tātad koralmaiņa ūdenītes, koncentrēts viena paciņa uz mazo tējas krūzīti, neteiksim, ka lielās tējas krūzes, mazās tējas krūzītes, 2 vai 3 pa dienu, pat ar siltu ūdentiņu. Un uz nakti vēl dzēru arī izberot tos graudiņus, kad mēs viņus izžāvējam, tur veidojās graudiņus, kurus pēc tam mēs varam iebērt mutē un ar siltu ūdenīti norīt. Un tas arī mums ātri palīdz visu saķert un forši izvadīt. Kā sorbents. Sorbents, jā. Un tad par gārliku runājot, tas jau mums vispār tagad, kad es klausos, kā Inets stāsta par gārliku, un vispār pretparasdāro, jo man ar manu mazāko viņam tagad 7 gadi palika, ka tieši šīta pieredze mēnesī ir klepus 2 dienas. Ātri arī tur sadevu pretparasdāros. It kā tā kā pārīt, bet pēc mēneša viss atkārtojās. Tas nozīmē, ka tas klepus, kas tur bija, viņš tika norīts, tad viņš tur viss tas cauri cirkulēja un nāk atkal. Nē, varētu būt, zini, kas viņi jau invazējās, tie bērni visur. Viņi aizēja dārziņā, viņi uzreiz dabū vienam lamblīs, otram lamblīs. Varētu, viņam to ciklu tu pārtrauci, viņam ir atkal dabūt tās oliņas, jo viņas jau, saproti, tur gandrīz vai sanāk, kad 7 dienas mēnesī būtu jādod bērniem, kas ir dārziņos, kas visu laiku invazējās ar tiem tārpiem, laikam dzīvnieki mājās. Tāpēc sargumē, ka tur tādi divas reizes gadā tā attīrīšana. Tas ir pamaz ļoti pamaz. Man ir 4 reizes gadā un vēl paralēli, kad mēs visu laiku.
Jā, tagad es ar to esmu novērojis, ka nē, kad ir jāsāk viss tā pa nopietnam, nevis tur kaut ko, tad uz to brīdi, kad tas klapus, tas mums neko nedod. Mhm, viņš nopietnā. Un kāda vangīna? No, jā, kā tas viss stāsts beidzās. Izlietoju visus trīpus, var teikt, jau bija tajā trešajā dienā, pēc tām trīs dienām. Un jā, tad vēl arī tieši Velgas kontrole, Velga zvanīja, prasīja, kā tev ir, ko tev var, ko tev, kā tev tur tie uzlabojumi vai nav. Biju priecīgi, jau daug ko šādien. Es nezinu, vai tas nostrādā arī tas seifā efekts vai kas, kad jau, kad tu dzer, tev jau liekas, jā, paliek labāk. Un, un... Tev tā angīna uzmetās, ka tu tikko sāki tīvīties? Nē. Jo man jau kaut kā tāds stāsts, ka man stāsts tāds. Jo man bija tā, ka es biju jau detoks izgājusi arī veselo zemu traktu, un tad pēc pāris mēnešiem tikai var teikt. Bet tev tā problēma ir bijusi vienmēr, ka tu bieži ar angīnām? Man ir bijis, neteiksim, ka pēdējā laikā, bet tur pusauģi gados ir bijis, un bērnībā es atrodu, ka man daudz bija, jo tur arī par... aizgāju līdz visām griešanām, kad gribēju griezt, bet nebija griezti, kad jau parasti vienmēr tas aizgāju. Tas tur kaut kur mitinājās iekšā. Tā, tad droši vien, kad viņš mitinājās. Tā kā tas, es domāju, arī visu laiku ir jāuzpasē nav tā, ka nu tagad es liku, tiku veiksmīgi galā, un tagad jau nu man viņu vairs, nu, turpinot visu un attīroties. Un... Tā. Paldies. Nu, ko, noslēdzot, es pieminējuši vēl divas svarīgas lietas, kas mums ir obligāti pie elpceļu problēmām jāņem vērā un vispār pie jebkurām problēmām jāņem vērā, ka šos te visus parazītu baktēriju, sēņu un vīrusu līķīšus mums organismām spēj sadalīt kas? Fermenti, jā, un tāpēc alopā, teiksim, alopatīvajā medicīnā un vispār nutricioloģijā mēs praktiski cilvēkiem visu laiku un ir tīpaši tīrīšanās procesos un ir tīpaši, ja ir iekaisuma procesi, mēs dodam fermentus, jā. Tātad fermenti ir arī šajā zarnu trakta pakā, arī kola vadā, viņi ir tie fermenti, jā. Mēs varam izmantot, piemēram, asimilatoru vai otri fermenti, mums ir digest table, tie ir tie organisma sanitāri, viņi palīdzēs sašķelt visus šīs gļotas, visus šos netīrumus, visus šos iekaisumus, viss tas, kas ir sakrājies, ja? Viņš palīdzēs sašķelt un vadīt ārā, ja? Tad, ja mums jau ir šīs problēmas, tad mēs trīs tējas varam dzert. Tīru siltu ūdeni koncentrētu sārmainu, ja? Tad vienu nākošu tēmu mēs varam limfas stimulātoru ar antibiotiķiem klāt, ja? Tur piemēram skudru koka, mīza un lakrica, ja? Un pirms viņas mēs varam vai nu vienkārši izdzert vai arī ar ūdenīti sašķēdīt divas kapsulas asimilatoru un obligāti klāt, kā, teiksim, sašķēlējas, kā vadītājs ārā, jo imunitāte, principā imunšūnas viņas, teiksim, nogalina šīs te baktērijas tieši ar fermentu palīdzību, ja? Tas viss process notiek ar fermentiem, fermenti mums ir kā dzīvie sanitāru organismā. Plus, kas jāņem vērā, labi, mēs tad iztīrīsim, bet ja tā baktērija sēne, ja viņa jau ir izēdusi to surfaktantu, šo te plaušu alveolu, kā mums viņu atjaunot? Kas no kā viņa sastāv šis te surfaktants? No lecitīna. Nevis no lecitīna, bet no fosfolipīdiem. Taukskābs. Kā tādreiz tuberkulozi un plaušu slimnieku sārstēji sūtīja uz... Pie jūras, pie sāļš gaiss, kas tīra plaušas, un roņu tauki. Ja, tauki, taukus nedrīkstam izslēgt. Tātad mums vajag labos taukus. Mums vienmēr arī mēs jau diezgan regulāri lietojam ģimenēs jau katru dienu gandrīz. Mēs lietojam lecitīnu, bet šajā gadījumā arī īpaši jāsaprot tas, ka lecitīns ir fosfolipīdi, kas palīdzēs atjaunot plaušu alveoliņus, ja, šo te iekšējo surfaktantu. Un omega, protams, arī palīdzēs arī šo plaušu slimniekiem. Ja, diezgan palielinātās devās pēc izslimotām plaušu slimībām, omegu es teiktu 2x2, lecitīnu 3x2 minimums, ja tā intensīvāk palietojam taukskābītes un labu sviestiņu dabīgo, ja, labu krējumiņu, viss tas, kas ir labie tauciņi, organismam ir vajadzīgi, ja.
gan hormonālai sistēmai, gan arī elpošanas sistēmai ļoti svarīgi. Savādāk mēs nespēsim atjaunot šīs te plaušu alveolus. Ja? Mums viņā tāpat arī grūtniecēm jāievēro tas, ka jādzer lecitīns, omega, lai bērns, ka piedzimst, lai viņam, ko parasti gaida, ka piedzimst bērns? Pirmo bļāvienu. Ja plaušiņas salipušas, ja viņām nav šis te lecitīns bijis mātei organismā pietiekoši vai šo te fosfolipīdu, tad viņam tās plaušiņā atvarās, jā, un mēs tā tad nespējam dzīvot. Tātad bez elpošanas mēs nespējam dzīvot visīsāko laiku, jā, cik tur tās sekundes un cilvēks jau ir mīris. Tā kā saudzēsim savus elpceļus, būsim tīri un zināsim, ko darīt. Man liekas, es pateicu visu. Ja ne visu, tad vismaz galveno, ja pārējo jūs tad rakstiet, zvaniet mūsu meitenēm, lieliskajām nutricioloģiem, uzdodiet jautājumus, rakstiet viņus, pievienojieties mūsu grupai, ja pie mums ir jautri, interesanti un veselīga dzīvošana. Paldies jums, mīļie, lai jums jauka šī nedēļa.